Re, viss ēters ir te! Bet pusaudžu un jauniešu psihoterapijas centra eksperti sadarbībā ar vadošajiem Latvijas speciālistiem ir izstrādājuši intensīvu izaugsmes programmu P-faktors. Tās galvenais mērķis ir pēc pandēmijas posmā dot iespēju bērniem un pusaudžiem stiprināt psiholoģisko noturību jeb P-faktoru. Jā, un par šo tēmu mēs šorīt runāsim plašāk ar pusaudžu psiholoģi Aigu Gavari un Latvijas basketbola savienības līgas direktoru Kristapu Jeničēnaku. Labrīt. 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 Nu, Aigu, noteikti jāiezīmē tā kopējā situācija bērnu un pusaudžu. Vidū bija pandēmijas laiks, tagad ir kara darbība Ukrainā, un, protams, ir dažādi citi emocionāli sasprindzinājumi. Ikvienam arī bērniem un pusaudžiem viņu dzīvēs, nu, cik būtiski ir ietekmēt psiholoģiskā noturība, veselība tieši bērniem un pusaudžiem, kā jūs to redzat? Protams, šie 2,5 gadi un arī tas, kas šobrīd notiek Ukrainā, tieši tāpat kā pieaugušos arī bērns un pusaudžus ietekmē un ietekmē viņu mentālo veselību, un to mēs redzam viņu emocionālajā stāvoklī, viņu sekmēs, viņu laikā, ko viņi pavada telefonos un trauksmes līmenis, arī dzen nomāktības līmenis, izpaužās īstenībā ļoti dažādi, ir diezgan augsts, jā. Jā, Kristap, jūs acu priekš aug jaunā basketbolistu maiņa, jaunā paudze, un mēs zinām, ka pandēmijas laiks bija ļoti grūts arī no tāda viedokļa, ka bērniem bija ļoti ierobežots iespējas sportot, un bieži vien tieši sports ir tas, kas viņiem palīdz tikt galā ar dažādām psiholoģiskām problēmām. Ko jūs saredzējāt, vai kādas sekas šobrīd jau var novērot? Tās sekas var novērot šobrīd, var novērot sekas, bet manuprāt, to pandēmijas radīto robu mēs redzēsim tikai pēc kaut laika, jo tas, ko mēs tagad redzam, ka jā, ka bērni varēja trenēties, tad viņi nevarēja trenēties, tad vakcinēti, tad nevakcinēti. Un bērnam tas ritms, kas sportā ļoti svarīgs, nu vispār dzīvēts ļoti svarīgs, tika nojaukts. Un cilvēks savā būtībā ir slinks, un ja tev nav tas ritms, tad nu, daudz bērni ir atmetuši sportam ar roku. Un šobrīd sēž telefonā, tā kā Aiga teica, un mācās vēl attālināt. Tā kā tas pandēmijas robs tiešām būs, manuprāt, ļoti milzīgs. Vai jums kā treneriem ir viegli atpazīt to, ja bērnam ir kādas iespējamības, nu, ka viņš ir tāds nomāktāks, bez motivācijas, nu, tie ir trenējot viņus? Es gluži neesmu treneris, es to daru tādā brīvajā laikā, tas man ir tāds hobijs. Un, jā, bet, protams, es redzu varbūt, ka kāds bērns ir nomāktāks, bet, protams, arī palīdz vecāki. Un vecāki saka, klausies, Kristap, varbūt parunā apskaties, kāda ir situācija, un tad mēs pēc tam sazvanīsimies, es palīdzu. Nomāktība, stress, neziņa, nu, daudz dažādu faktori. Tas, ko tas nozīmē bērnu un pusaudžu psihoemocionālajai veselībai tādā ilgtermiņā? Nu, ilgtermiņā tas nozīmē, ka viņu dzīves kvalitāte mazinās, viņu iespējas attīstīties mazinās, ja viņi šobrīd savu laiku pavada mājās. Viena paši, bez socializēšanās, draugu lokas mazinās. Būtībā nākotnes iespējas bērnam attīstīties, bērnam pilnveidot sev, pašrealizēties ir šobrīd. Tas ir tas risks, ko mēs varam redzēt, kas var ietekmēt viņu nākotni. Jā, mēs jau tādu minējām, ka šobrīd ir izstrādāta intensīva izaugsmes programma P-faktors, lai stiprinātu šo te psiholoģisko noturību. Kas taču šajā programmā ir iekļauts? Ko tā paredzēs? Kā tā darbosies? Jā, šīs programmas mērķis ir atbalstīt un stiprināt šo psiholoģisko noturību, kas sevi iekļauj spēju mācīties, draudzēties, veidot attiecības, iesaistīties aktivitātēs, pašrealizēties, ko es arī minēju. Tādēļ mēs esam arī piesaistījuši dažādi jomu profesionāļus, arī Kristap un Latvijas basketbola savienību, arī cits profesionāļus, lai bērns atbalstītu tajā. Un saturs ir izstrādāts tāds, lai tas būtu piemērots vecuma posmiem, jo tur ir dažādas atšķirības. Teiksim, jaunākiem bērniem tas ir no 9 gadi par draudzēšanos, par attiecībām, par emociju regulāciju, par dusmošanos. Tā kā tas ir pieņemts sabiedrībā, ja dusmoties par vajag. Un dusmas ir normāls emocijas, bet kā to paust pieņemam un savukārt vecākiem bērniem, puišiem, tas ir par lomu, par to, kas es esmu, ko es par varu ietekmēt, kādas ir manas vērtības, un šī programma tam ir arī paredzēta un pielāgot, lai atbalstītu bērnu tajā, izzināt sevi caur piedzīvojumiem, caur sevis pārvarēšanu arī dzen kaut kādā ziņā ar atbalstu. Jo programmā ir arī speciāli apmācīts personāls. Bet tas saturs programma, tas ir kā? Tas ir bukles, tas ir informatīvas jā, stundas kam tas skolā? Būs jā, tā ir, paldies par jautājumu, tā ir septiņu dienu izaugsmas nometni bērniem.
tā ir 7 dienu izaugsmes nomadu bērniem, kas šovs būs ir jau pieejama Latvijas bērniem. Skaidrs, ka, man liekas, bērniem īpaši arī pusaudžu vecumā autoritātes lielu lomu spēlē. Es domāju, tāpēc arī brīnišķīgi, ka jūs esat piesaicījuši dažādus cilvēkus, kam ir šīs te autoritātes status. Bet, Kristapa, es zinu, ka sports un psiholoģija, tas vienkārši, man liekas, vienmēr iet roku rokā. Kā tu teiktu, kas ir tās metodes, nu, kas var palīdzēt ar to psiholoģiju tikt galā? Vai sports kā tāds ir metode, vai varbūt tur ir kaut kādi sīkāki soļi, kā caur sportu var iemācīt tiem bērniem tās savas emocijas kaut kā? Sports iemāca tev to psiholoģiju, grib vai negribi. Nu, ja mēs runājam konkrēti par basketbolu, tad tā ir komanda. Tas ir darbs komandā, tā ir problēma risināšana komandā, tie ir strīdi komandā. Un teiksim, basketbols to tev dod automātiski, ja tas ir komandas sporta veids. Un tieši par to es arī nometnē runāšu. Par komandas darbu, par darbu parā, ja, par problēmu risināšanu, kā pieņemt vienam otru, kā varbūt cīnīties ar to, ka tev ir grūti pieņemt to otru. Un tas ir tas, par ko es runāšu un par ko es stāstīšu. Jo nu, man ir tāda, ja kaut ko es varu paņemt no profesionālā sporta, jo aigi man nosauc par savus joms profesionāli, ja? tā ir tā pieredze komandā. Un jā, 20 gadi komandā man ir noteikti kaut ko devuši, un tāpēc noteikti aigi man ir par profesionāli nosauc. Jā, tas ir brīnišķīgi, jūs esat gatavi tagad ar to pieredzi dalīties. Jā. Tik vērtīgi rezultāti vārdā. Jā, aigi arī jums tas pats jautājums par to, kas tad ir tie elementi, kas ikdienā var palīdzēt stiprināt to psiholoģisko noturību. Varbūt ir jau šorīt viens otram palīdzēt. Nu, būtībā tās ir aktivitātes, un vecākiem vajadzētu bērnus mēģināt motivēt tikt ārā no tiem ekrāniem, kopā dodaties kopā ārā, pastaigās labi nepārgājienos, pastaigā par Rīgu, varbūt garlaicīgi, bet ir dažādas aplikācijas, nav kur ir... Nav. Nu, es kā es dzirdēju no pusaudžiem, ka var būt garlaicīgi okay. Un negribu, un es, nu ko tur? Tad ir dažādas aplikācijas, kur var orientēties, kur var meklēt kopā ar vecākiem. Ja nav draugi, nu stumjam ārā tos bērnus uz aktivitātēm, un mēģinam viņus iepazīstināt ar jauniem cilvēkiem, ar iedvesmojošiem cilvēkiem, kas viņiem dod mērķi, ka viņi redz, un tāds ir arī šīs programmas mērķis arī, lai bērni satiek šos iedvesmojošos cilvēkus un dzird stāstus un no viņiem var mācīties. Jā, tas arī ne tikai profesionāls, bet arī iedvesmojošs cilvēks. Un jā, tā kā tas ir tas, ko un pavadīt laiku ar viņiem kopā un runāt un pašiem mums, pieaugušiem, izlīst no tiem telefoniem. Jo... Arī fakts, vai ne? Jo piemērs. Jāsāk ar piemēru, manuprāt, tikai tad ir jālien ārā no telefona. Jā, jo ziniet, pētījumi arī rāda, kad ja bērnam pusaudzim piedāvā sēdēt telefonā vai nāc uzspēlēsim galdspēles ar ģimeni kopā, kur liekas lielākoties viņi izvēlēs ar ģimeni uzspēlēt galdspēles, tā kā es aicinu, nu, palīdzēt viņiem izlīst no telefoniem, palīdzēt pašiem sev, ir forši pavasars sākās. Jā, un īstenībā no Kristapa vārdiem jau mārcoties, mēs varam secināt, varbūt, ja kāds saka, ka pārgājieni garlaicīgi, acīm redzot, viņam nav īstā komanda, nav īstā kompānija blakus, ar kuru iet, tā kā mēs varam palīdzēt arī to atrast vienmēr, vai ne? Un atrast to pareizo aktivitāti, kas tam bērnam patīk, jo nu, ne visiem tas ir sports. Protams. Tāds kā komandas sports vai tas var būt individuāls sports, bet kustēties un atrast aktivitāti, kur var ar tiem bērniem socializēties citiem vienaudžiem, būt kopā, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi.